Re, viss ēters ir te! Pēc 3 stundu ilga darba ugunsdzēsējiem šodien dienas vidū izdevās ierobežot liesmu izplatīšanos Ozolniekos, kur 1600 kvadrātmetru platībā dega noliktavas. Dzēšanas laikā glābēji īpaši centās no liesmām pasargāt blakus esošās ēkas, kurās atradās gan minerālmēsli, gan lakas un krāsas. Drošības dēļ evakuēja blakus esošā bērndārza pūcīta grupiņas. Plašāk Aijas Kintas reportāžā. Sākotnēji ziņots, ka ugunsgrēks izcēlies riepu montāžas servisā. Tieši daudzo riepu dēļ valdīja tāda temperatūra, ka dzēšanas darbi no iekšpuses nebija iespējami. Drīz pēc ugunsdzēsēju ierašanās sagruva arī pārsegums un bīstamība palielinājās. Kā pēc tam tika noskaidrots, ka iekšā bija ļoti daudz riepas, līdz ar to degšanas temperatūra bija tāda, ka veikt dzēšanas darbus no iekšpuses nebija iespējams, līdz ar to dzēšanas darbi bija organizēti lielākoties no ārpuses. Savukārt no ārpuses uzdevums bija vēl grūtāks, tā kā ēkas ir savienotas viena ar otru, bija jānosargā blakus esošās ražotnes. Tajās atradās bīstamas vielas. Bija tehnoloģiskais process, kas ir saistīts ar konstrukciju vainu krāsošanu, vainu apstrādi. Jā, bija secināts diezgan daudz ķīmiskas vielas, kas ar kuru pārklāja vai krāso tās konstrukcijas. Uz visām viņām ir arī ugunsbīstamības atzīme. Dzēšanas darbos piedalījās 35 ugunsdzēsēji, izmantoja 8 autocisternas un 2 speciālās autokāpnes. Tāpat evakuēja visus blakus esošā bērndārza pūcīte, audzēkņus un pedagogus. Vienam ugunsdzēsējam bija nepieciešama mediķu palīdzība. Pēc 3 stundu ilgiem darbiem izdevās liesmas ierobežot un nosargāt arī vidi. Līdz ar to šobrīd nav arī toksisku ūdeņu, kas noplūst kaut kur, pieņemsim, vai no kanalizācijas, vai no kaut kādos dabīgās tecējumos. Ugunsgrēka cēloni skaidros policijas eksperti, kuri sāks darbu, tiklīdz būs droši ieiet degušajā teritorijā. Aija Kīnsa, Sergejs Gerasimovs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.